cilvēki ir nākuši pie manis ar jautājumu, vai es pats plānoju piedalīties 19. gada Eiroparlamenta vēlēšanās. Nē, nekāda gadījuma. Man ievēlēja strādāt līdz 21. gadam Rīgas doma, to es arī darīšu. Es nepiedalīšos Eiroparlamenta vēlēšanās. Un es arī nepiedalīšos 19. гада Европарламента vēlēšanās. В выборах Европарламента в 2019 году я участвовать не собираюсь ни в каком виде. Uzmininu, ko visi Zākā ir saukuši par politisko pansionātu nespējīgo institūciju, bet uz kurieni visi raujas. Eiropas parlaments. Ritentiņš griežas, žurku skrējiens ir sācies. Pat viņš, kurš vienmēr liedzās, mūsu Rīgas urā patriots. Nē, nekāda gadījuma. Nē, nekāda gadījuma. Ни в каком виде. Ни в каком виде. Ja kādam liekas, ka Ušakovs meloja, nē, viss saprotams. Kad viņš to teica, Rīga vēl nebija gatava. Tagad ir, un tāpēc arī tās nelaimīgās bedres un milzu peļķes pie gājēju pārējām un korupcija Rīgas satiksmē nogrimšanas vēstnesis. Kā apliecinājums labi padarītam darbam. Tikai valdība nes kāpēc Ušakovam uzbruk. Šis karš pēc būtības ir karš pret rīzniekiem. Запад с нами. Запад с нами. Eiropas vilinājums nepaiet secen arī tiem, kam vietējie ūdeņi par seklu. Ko tur čakarēties ar kandidēšanu pašvaldībās vai saimā? Uzreiz uz saulaino tāli Rubesa, Ilvesa, Ijaps un Pūpols mūsu jauniesaucamie. Uzreiz par ģenerāļiem. Tieši tāpat kā Romas katoļu baznīca, kas nevis liecās sabiedrības vājību priekšā, bet lauku vidū stāv kā taisna un resna priede. Arī bijušie, kaut teikuši, ka šķīrušies un vairs nekad atkal ir gatavi uzupurēties. Tautas, viss tikai tautas labā. Sandra Kalniete. Nu labi, viņa vismaz zina, kas tas parlaments ir. Vairs gan nekandidēšot Iveta Grigule. Vēl joprojām nevar uzlūkot autobusu aizmuguri bez domas par viņu. Tiešām nekandidēs, nesot jēgas. Nu viņai nav. Eiropas parlaments ir viena liela pļāpātava. Viena liela un bezjēdzīga pļāpātava. Pēc statistikas Grigules kundze 5 gadu laikā uzstājusies plenārsēdē 5 reizes, gatavojusi ziņojums 1 reizi, parakstījusi rezolūciju 2, uzdevusi jautājumu 1, alga 5 gadu laikā ap 500 000 eiro, un vēl 267 000 biroja uzturēšanai. Mans kaktus varētu būt efektīvāks Eiropas parlamenta deputāts. Kāds zina, var pieteikt kaktusu Eiropas parlamenta vēlēšanām? Nav jau ko tur runāties. Grigules kundzei jātur rūpe par lielākām lietām. Tas ir 5 bijušās padomju republikas, šobrīd neatkarīgas valsts, Kazahstāna, Turkmenistāna, Uzbekistāna, Kirgistāna, Taģikistāna, plus vēl Mongolija, respektīvi 6 valsts, kas teritorijas ziņā. Nu, es domāju, ka ir krietni lielāks par Eiropas Savienību. Un šim darbam es veltu galvenokārt savu laiku. Kamēr kāds tur Briselē dirna, ar to vēl varētu sadzīvot. Arī tepat Latvijā ir daudz dirnētāju. Taču esam uzmanīgi. Grigule, laižoties dejā ar Mamikina kungu, rada arī reālas sekas, diskutablas, maigi izsakoties. Mehmans Huseinovs, Azerbaidžānas blogeris, filmē un rādīja ministru greznos īpašumus, jau 2 gadus atrodas cietumā. Šie jaunie vīrieši uz Azerbaidžānas līdera Alīva pieminekļa uzrakstīja priecīgu vergu dienu un tika notiesāti uz 10 gadiem cietumā. Afgans Muhtarli, Azerbaidžānas opozīcijas žurnālists, tika nolaupīts Gruzijā, pašlaik izcieš cietumsodu Azerbaidžānas cietumā. Un šis vēl nav pilns saraksts ar ieslodzītiem žurnālistiem un blogeriem Azerbaidžānā. Schēma vienkārša. Ja tev nepatīk Alīva režīms, klusē vai sēdēsi cietumā. They were put into prison for their critical articles, for their investigations. And they were investigating the business of the first family, the business of the ministers in Azerbaijan. And they were arrested with fabricated charges. Šogad Eiropas parlaments parakstīja rezolūciju ar aicinājumu nekavējoties atbrīvot politieslodzītos. Ļoti labs priekšlikums, kurš gan varētu to neatbalstīt?
Piemēram, Latvijas eirodeputāti Iveta Grigule un Andrejs Mamikins. Es biju pret, tāpēc, ka tā nebija rezolūcija par cilvēku tiesībām, un tā nebija rezolūcija par to, ka cilvēks sēž cietumā. Tā bija rezolūcija par gejiem un lesbietēm. Mēs izlasījām rezolūciju, Mamikinam nav taisnība. No 13 rezolūcijas punktiem ar aicinājumu atbrīvot politieslodzītos, garantēt preses brīvību, izbeigt represijas pret opozīcijas advokātiem, ir tikai viens punkts, kurā Eiropas parlaments pauž bažas arī par LGBT personu drošību Azerbaidžānā. Pats Mamikins Eiropas parlamentā aktīvi darbojas Azerbaidžānas draugu klubā, apciemo arī prezidentu Alīvu. Un arī Iveta Grigule ciemos pie Alieva. Ar Azerbaidžānu Grigulē jau sena draudzība. Pirms 3 gadiem deputāti nosoda Eiroparlamenta rezolūciju pret Azerbaidžānu saistībā ar konfliktu Kalnu Karabahā. Tā esot kļūda. Kāpēc Iveta Grigule neparakstīja šo rezolūciju, mēs nezinām. Sazvanīt eirodeputāti tā arī neizdevās. Pie saldā medus poda pievelkas arī citādi kukainīši. Turklāt viņi spied to, kas kopīgs Latvijas eiroskeptiķim un Vācijas galēji labējam. Kopīgs ceļš uz Eiropu cauri Latvijas vēlētāju sirdīm. Vācijas galēji labējā partija Alternatīva Vācijā, jeb AfD, pirms gaidāmajām Eiroparlamenta vēlēšanām sākusi aktīvi meklēt partnerus Baltijas valstīs. Latvijā izvēle kritusi uz Normundu Grostiņu, eiroskeptiķi, kas kandidējas no socialistiskās, no Sudrabas, un šajās vēlēšanās kandidēs tikpat marginālās centra partijas. Otrais numurs tās sarakstā būs Bundestāga deputāts no AfD Voldemārs Herts. Возникнет еще крупная патриотическая христианско-консервативная группа, куда будет ходить партия, конечно, на этих христианских ценностях. AfD ir trešā lielākā partija Vācijas parlamentā, kurā agrākie margināļi iekļuva 2017. gadā. AfD popularitāte balstās uz tās iebildumiem pret imigrantiem, islāmu un eiro. Voldemārs Herts regulāri sniedz intervijas Krievijas medijiem, arī Latvijā mācīja draudzēties ar Krieviju. Позавчера, когда было, как вы думаете, какая следующая страна, которую захватит Россия? И это обсуждается на полном серьезе. Мы все можем процветать. Я думаю, Норманд здесь даже лучше меня может экономически обосновать, как такая страна, как Латвия, может, какие плюсы может она иметь от новых экономических взаимоотношений с Россией. А санкции – это провал дипломатии. Uz Re-Baltica jautājumiem par kopīgo ar AfD Grostiņš gan atbild tikai rakstiski. Programmas 80 lapās atrodams simtiem kopīgu pozīciju ar dalību valstu suverenitātes, inovāciju, Eiropas Savienības ārpolitikas, klimata izmaiņu, finanšu, eirozonas, Eiropas Savienības birokrātijas mazināšanas, imigrācijas, robežu aizsardzības, Eiropas Savienības sociālās politikas, izglītības un citos svarīgos jautājumos. Sarakstu metusies atbalstīt reliģiskā kustība Jaunā paudze. Trešais numurs sarakstā Aigars Bitāns, kas nesen ar Grostiņu Berlīnē tikās ar AfD politiķiem. Jaunās paaudzes līderis Aleksejs Ļidjājevs jau reklamē tikšanos ar saviem Eiropas draugiem. Voldemārs Herts viens no galvenajām pasākuma zvaigznēm. Мы войдем с вами не в то будущее, которое нам приготовили люди. Брюссель или Вашингтон. Мы с вами войдем не в то будущее, которое сегодня так тщательно готовит для нас Китай или Россия. Мы с вами войдем в то будущее, которое нам создал наш Господь. О, как желает Бог, чтобы... Laime ir neskatīties vienam uz otru, bet kopīgi vienā virzienā, Eiropas parlamenta virzienā. Jo tagad, mirkli pirms vēlēšanām, mēs beidzot esam eiropieši. Laimīgi! Himnas laikā stāviet kājās!